Un tā ikdiena ir diezgan, teikšu, forša, jo viņa ir tāda, nu, milzīga slodze, protams, gan emocionāli, gan fiziski. Ja tu velti, piemēram, visu savu darba nedēļu tikai skolai, tagad man tomēr mazāk. Tā man bija, kad es mācījos misijā un vēl strādāju tikai skolā, tad... Bet viņa ir tāda neparedzama. Nu, iedomājies, tu katru dienu nāc uz darbu, tu plāno stundas, protams. Tu kā tāds labs pedagogs, tu centies visu laiku padomāt, kāda tev klase būs priekšā, kādi tur ir bērni. Tu nevar izmantot pagājušā gada materiālu tāpat vien. Nu, tagad būs tā pati tēma, tad es izmantošu. Tu jau saproti, ka tev skolēni ir dažādi, katra klase ir dažādi, tur bērni. Un tu tā kā saplāno to atnāku stundu, tāds, ok, tagad būs, jehej, man ir prezentācija, powerpoints, man ir kaut kādas aktivitātes sagatavotas, darba lapas, viss ir. Un te pēkšņi, vai nezinu, pusklase ir slima, vai kaut kas viņam ir noticis personīgais konflikts, un tur vienkārši neviens nav spējīgs mācīties, vai tajā brīdī tev skrien cits pedagogs un saka, ka ir jāizvieto un paralēli jāvada divas stundas. Pāri koridorām, tur ir matemātiku jāvada vai vēl kaut kas. Ja. Nu, un tā var notikt jebkurā dienā, jebkurā brīdī. Un viss, ko tu esi saplānojis, tad tev ir jāmaina sekundžu laikā, jāplāno pa jaunam.